skolotāji, ko nozīmē Bedūza Zaman? Tas nozīmē laikmeta skaistumu, laikmeta brīnumu, laikmeta retumu. Šo iesauku viņam deva kāds no viņa skolotājiem. Toreiz šķiet, tas bija 19. gadsimta 90. gados, ap 92. un 93. gadu. Viņš piedzima 1706. gadā, starp citu pieminēsim arī to. Jā, Nursas ciemā. Viņš piedzima Bitlises provinces, Hizanas rajona Nursas ciemā. 8-9 gadu vecumā viņš sāka mācīties, un katrā medresē, kurā viņš devās, viņš pavadīja tikai dažas nedēļas vai mēnešus. Cilvēkais laiks, ko viņš vienā medresē mācoties, Tas ir interesanti. Kāpēc viņš nepalika ilgāk vienu vietu? Tieši to es gribēju paskaidrot. Pateicoties tam, ka viņa reti sastopama augstākajā līmenī, apvienojās intelekts un atmiņa, viņam tika piešķirta Bedūza Zaman iesauka. Viņš esot iemācījies no galvas 90 grāmatas. Arī jūs kādā intervijā to pieminējāt, ka viņš tās 90 grāmatas atstāstīja skatoties sienā. Pat gubernators, pie kura viņš uzturējās, ienākot istabā, nodomāja, ka viņš pieder kādam ordenim un skaita lūkšanas, vai ne? Iemācīties no galvas 90 grāmatas. Jā.